Re, viss ēters ir te! Lieldienās Latvijā pieķerti 22 dzērāju šoferi. Tā liecina valsts policijas dati. Tomēr aizvadītas veselas 4 brīvdienas, kam atcelto pandēmijas ierobežojuma apstākļos bija raksturīga visai plaša cilvēku pārvietošanās. Ar kādiem pārkāpumiem ir nācies sastapties visbiežāk? Un vai var apgalvot, ka lieldienu brīvdienas kopumā uz autoceļiem aizvadītas droši? Mēs esam sazinājušies ar valsts policijas satiksmes uzraudzības un koordinācijas biroja priekšnieku pienākumu izpildītāju Artūru Smilgu. Labrīt. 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 Kā jūs teikt, vispirms pašas policijas darbs, kā tas tika organizēts un kā esat tikuši galā? Tāds, zināms, pašvērtējums, ja varam tāpēc svētkiem vaicāt, cik jūs plaši pievērsāties satiksmes drošībai vai plašāk nekā ikdienā? Nu, jā, kā jau zināms, valsts policijas svētku laikā strādāja pastiprinātā režīmā. Un šajā svētku periodā no 14. aprīļa līdz šodienai kopumā bija iesaistīti gandrīz 1200 cilvēki, kas uzraudzīja sabiedrisko kārtību drošību, tā skaitā arī satiksmes uzraudzību. Un par skaitļiem runājot, tad no piekdienas līdz vakardienai, ieskaitot valstī reģistrēti 249 ceļu satiksmes negadījumi, te ir 28 cilvēki kopumā konstatēts šajā svētku periodā 76 transporta līdzekļu vadītāji, kuri bija sēdušies pie stūras alkohola reibumā, un 4 vēl papildus tādi, kurai bija narkotisko vielu reibumā. Nu, salīdzinot ar pagājušo gadu, priecē tas, ka ir samazinājies cietušo skaits. Pērn tās bija 37 personas, un šogad esam iztikuši arī bez bojāgājušajiem. Pagājušajā gadu tie bija 2 bojāgājušie. Nu, tālāk. Jā, bet jāteic, ka 76 autovadītāji, kas sēdušies pie stūras alkohola reibumā, tas joprojām ir augsts rādītājs. Sakiet, lūdzu, vai šajās 4 brīvdienās vēl ir kādas arī tādas tendences, nu, kas īpaši iezīmējās, ko varēja pamanīt? Par tendencēm pagaidām ir pārāk spriest. Mēs tagad paši apkopojam informāciju, mēģināsim analizēt to, bet skaits ir joprojām stipri par daudz. Šie te 76 autovadītāji, kur sēdušies reibumā, pusei no tiem ir bijušas vismaz tad pusotras promils, tad smags alkohola reibums. Un šāda autovadītāja rīcība rāda to, ka es vien ir autovadītāji, kuris bezatbildīgi apdraud gan savu, gan apkārtējo drošību. Seši. Jā, kuram vispirms otrs plūmēs. Jā, tas ir tiešām, nu, jā, vēlreiz, kā jūs sakāt, tiešām bezatbildība apliecinoši. Ja mēs runājam par citiem pārkāpumiem, vai arī esat novērojuši izteiktus, piemēram, ātruma ierobežojuma pārkāpumus, un kā tas ir tapis konstatēts, vai lielākoties ar tā saucamiem bezkaislīgajiem tehniskajiem līdzekļiem, fotoradariem, vai arī ekipāžām ir nācies autovadītājs? Par fotoradariem mēs pagaidām neesam iekļaujuši atskaitē. Tā informācija tiek apkopota pēc kāda laika, bet, nu, ja runājam, piemēram, par ātrumu pārkāpējiem, tad šogad tas bija nedaudz virs 1025 ātrumu pārkāpēji, un salīdzinot ar pagājušo gadu, tie bija 1260. Negribētu teikt to, ka ātrumu pārkāpēji kļuvuši mazāk, varbūt šī gadā strādāts vairāk tika tieši uz šo te dzērāju šoferu ķeršanu un nevis uz ātrumu pārkāpējiem. Bet, nu, kā jau es minēju, vēl pārāk ir spriest par kaut kādām tendencēm. Vispirms ir jāapkopo visi dati un jāveic analīzi. Jā, bet paldies par aktuālo informāciju. Tātad, kā minējāt, 76 alkohola reibumā pieķerti autovadītāji un apmēram pusē no viņiem reibums pārsniedza 1,5 promili, kas ir jau ļoti nopietnas reibums. Arī daudz ātrumu pārkāpēju, nu, ko noteikti jāteic, ka mums vēl ir kur augt, vai ne? Jā, es vēl varbūt izmantošu iespēju atkal aicināt līdzcilvēkus būt atbildīgiem, neļaut sēsties šiem te cilvēkiem reibumā pie stūras, ja redz, ka tādi ir. Un atgādināšu arī to, ka arī šodien visu dienas garumā policija pastiprināt kontrolēs to, vai šoferi atgriežoties no svinību vietām nav sēdušies pie stūras alkohola.